Ar pirmās ziedotājas Annas stāstu, kas ir tik emocionāls, ka kaklā burtiski jūtams kamols. Šorīt agri tika dots starts, jau desmitajam labdarības maratonam dot 5. Astronauta dziesma tici sev tādēļ, ka šī dziesma ir reiz man izglābus no pašnāvības mēģinājuma. Tā bija dziesma, ko es atskaņoju sev vēl un vēl. Lai to neizdarītu. Annas izvēlētās grupas mūziķi bija viesi arī šovakar stiklu studijā. Tāpatās man bija klasesbiedrs, kas raksta mārā tā, nu tā kā viss, es kā esmu nolēmis atvadīties no dzīves. Un tad mana māma mūs vēda uz mangaļu salu viņam pakaļ, kur viņš tā kā solījās lekt lejā, vai ne? Un, nu, tā kā šīs domas ir arī jauniešiem no ļoti labām ģimenēm. Un tad, nu, nemaz nerunāsim par jauniešiem, kuriem nav šīs te ģimene ikdienā, kas viņus gaida mājās. Pašiem ir bērni, un tas liek padomāt arī par to, kā mēs ar saviem bērniem runājam, kā mēs viņus pieskatām un vai vispār pievēršam uzmanību. Mums arī aug divi bērni, un ceram, ka nākotnē šādas problēmas tiks izskaustas un būs aizvien mazāk un mazāk. Kādu dziesmu izvēlējāties? Jaunietis izvēlējās. Ernests, tu izvēlēji? Jā. Kādu dziesmu tu izvēlējies? Pirmātnieku pārsuņa. Kas tas tāds ir? Tā ir bumba. Mēs gribam, lai viņi izaug ar drošību un pamatu zem kājām, lai ir uz ko paļauties. Un, ja nu pēkšņi mēs nevaram vairs parūpēties, tad ir kāds, kas par viņiem var parūpēties. Un tā. Mācam bērniem gaišumu sirdī svētku laikā. Kad nauda noziedota un dziesma izvēlēta, tad var palikt šeit, mazliet baudīt atmosfēru un varbūt uztaisīt kādu foto ar to lielo bumbu. Āja Kīnca, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.